Ir. Jā, tad mēs meklēsim vēl smulkas bildes, un ja nu gadījumā piesteiksies Eiropas parlamenta informācijas biroja vadītājs Māris Graudiņš, tad es ļoti labprāt uzdod arī kādu noslēdzošo jautājumu viņam, bet ja ne, tad noslēdzošos vārdus teikšu es pat pēc kādu brītiņu. Pēc kādiem principiem jūs izvēlējaties karodziņš, kuras gleznotas jūs veģina? Nu, man vislabāk patīk Vācijas un Latvijas, tāpēc es to izdomāju. Man patīk. Pagriez otru vaigu, to Latviju neredz. Jā. Un tu? Man patīk krāsts tiem karodiem. Jums ir viens un tās bars rolsts? Viņai vēl viens. Un kas tas ir pa karodu? Tas no siera. Tas no siera? Nē, tas taču ir kāds valsts karods. Jā, tas ir Un tev kāds karods viņi ir? Man ir Latvija un Lielbritānija. Un kāpēc Lielbritānija? Lielbritānija mums vienākā valsts. Ah, labi, redz, un tagad iepazīsimies. Laura. Kalīna. Kristīna. Nu, paldies par interviju. Nu, tad mēs dodamies pēc citiem karodiem.